Esiet sveicināti, atrodamies Ogrē, Latvijas čempionāts hokejā, un šodien laukumā dosies laukuma saimnieku Kurbats un Zemgale LLU hokejs. Rezultāts stablo joprojām 0-0, tagad Kurbatam ļoti labs moments, Hardijs parādnieks, iziet viens pret Žurko un Rīpa. Kuriozā ceļā atrod kā iekulties Zemgales vārtos, un rezultāts kļūst 1-0. To pavēc nebez veiksmes palīdzības aizsargs Hardijs parādnieks nospēlēts 8 minūtes 46 sekundes pirmajā trešdaļā. Jā, parādnieks kļūdījās Zemgale neitrālajā zonā. Parādnieks kopā ar partneri izgāja pret vienu aizsargu trešdaļas vidū. Aizsargs pieslēdzās uzbrukumam. Tagad vēl viens bīstams Kurbata pretuzbrukums. Rīpa tiek nogādāt līdz Emīlam Potāpovam, kurš to bez apturēšanas rāja pretinieku vārtos. Un Kurbats dubulto savu pārsvaru 2-0. Nospēlēts 12 minūtes 4 sekundes pirmajā trešdaļā. Tajā uzvar Jānis Straup. Un Kurbats var turpināt izspēlēt vairāk un vēl 40 sekundes. Nu, mēģināja līdz tukšiem vārdiem. Tur Rīpa beigās izlec zvārdu līnijas un punktu. Veiksmīgi laikam tas bija Gats Griciņš, kurš veiksmīgi pielika punktu. Un rezultāts kļūst 3-0. Kerč tiek atbruņots uz zilās līnijas, to pavēc Didzis Jansons, un vēlreiz uzbrukumā steidz Zemgale, Sandis Zomans, nu mazliet pārtur Rīpa, beigās gan to saglabā, un tagad lieliski kombinācija, un Raimonds Vilkovics samazina Zemgales deficītu līdz diviem vārtiem 1-3. Šķīta jau, ka Sandis Zomans pārturēja Rīpu uz pretinieku zilās līnijas. Bīstam tā darīt arī, ja piespēle tiec atbruņots, piespēle tiek vārtvērt, tad var sekot ļoti bīstams pretuzbrukums. Jo atvars tribūns, un atroda Aleksandru Macijevski, tālāk Jānis Straup, Griciņskis, pēc tam Macijevski, un Aleksandrs Macijevskis atjauno 3 vārdu pārsturu Kurbatam, 4-1. Ātri pārēja no aizsardzības uzbrukumā. Gads Griciņš nepaskopojās, atrada Aleksandru Macijevu 40 sekundes otrajā trešdaļā. Un Emīls Potāpovs panāk 5-1 Kurbata labā. Pēc viņa metiena Rīpa izlidoja cauri vārtu tīkliņam. Nesaprašana valdīja gan laukumā, gan arī skatītāju prātos, bet iesnesis norāda, ka ir gūta vārta. Aizdevās uzdevēt šajā tiemtienā Kurbatam. Macijevskis bluks, mēr no zilās līnijas, un panāk 6-1 laukuma saimnieku labā. Realizēts skatās, ko vairākuma laukuma saimniekiem bija nepieciešams tikai 12 sekundes. Piespēle Viktoram Jāsvilnim, tālāk arī Mārcis Zembergs. Zembergs arī nogādā Rīpu līdz Jurim Štālam, un vārdu gums netiek ieskaitīts. Izdevās sevi vēlreiz šajā mačā raidīt Rīpu pretinieku vārtos Kurbatam, bet Štāls tur uzlidoja virsū pretinieku vārtsarījumu Tomu Konrādam, un tāpēc vārdu gums netiks ieskaitīts.
Atrast tribūns, jau spēlē zilo līniju. Tur Aleksandrs Macijevskis izgainis 2-1. Un Macijevskis gūst 7. Skurbaļu vārds panāks 7-1 laukuma saimnieku labā. Zemgala atkal un atkal iekrīt uz pretuzbrukumiem. Arī šajā te situācijā tālu piespēlē Aleksandrs Macijevskis viens pats uz pretinieku zilās līnijas. Zemgala tiek pie rīpas. Vēl viens labs spēku paņemies. Šoreiz Jorens Grauds sagaidīja Hardijs parādnieks uz savas zilās līnijas. Apturēts arī Kurbad pēdējais uzbrukums un līdz ar to arī Aleksandrs spēles beigas sirēna. Ar rezultātu 7-1 pārliecinot panākumu izcīnīja Kurbats, kas savā laukumā spēlēja Zemgali.